skatītāji! Jaunā darba nedēļas sākumā, kā arī jaunā mēnesī, februārī. Kā jau ik pirmdienas vakar, piedāvājam jums Kurzemes televīzijas sagatavoto pārraidi skats no Ventspils. Studijā Zane Rutule. Par atkritumu apsaimniekošanu Ventspils pilsētā un novadā ir atbildīgs pašvaldības uzņēmums Ventspils labiekārtošanas kombināts. Uzņēmums mērķtiecīgi strādā pie dabas resursu un enerģijas liederīgas izmantošanas, pārstrādājot atkritumus, atgriežot tos atkārtotā apritē. Sadarbojoties ar pilsētas domu un Ventspils siltumu, plānots, ka šogad tiks attīstīts vērienīgs projekts, tiks uzstādīta no atkritumiem iegūtā kurināmā reģenerācijas iekārta. Par to, cik tālu ir pati projekta izstrāde, vairāk zin pastāstīt Gaitis Celms. Mēs esam iesnieguši projektu pieteikumu Eiropas līdzfinansējuma saņemšanai Centrālā finanšu līguma aģentūrā, patreiz šīs mūsu pieteikums tiek vērtēts. Paredzēts, ka jaunās Naika katlumājas atrašanās vieta Pārventā Talas ielā 69, kā kurināmo paredzēts izmantot otrais pārstrādātos atkritumus. Apjoms gadā varētu sasniegt pat līdz 21 210 tonnām. Tehnoloģiskās iekārtas tiks izvietotas slēgtā ražošanas ēkā, jeb katlumājā. Iegūtā siltuma enerģija tiks novadīta centralizētajā siltuma apgādes tīklā, bet iegūtā elektroenerģija tiks izmantota Naika reģenerācijas iekārtu un Ventspils siltums katlumāju pašpatēriņam. Pirmkārt, samazināsies noteikti atkrituma apglabātais daudzums, kas nonāk poligonām, kā mēs zinām to, kad jau ir Eiropas Savienības direktīvas noteikuši to, kad atkritumu daudzums, kas nonāk poligonā, nedrīkst tikt apglabāts pilnībā. Ir jāveic darbības, lai varētu viņus sagatavot pirms noglabāšanas. Tas nozīmē to, ka tiek atšķirot atkritumi, pie tā mēs pieturēsimies, bet vienmēr paliek kaut kāda daļa pāri, kas netiek nonākt otrais pārstrādāšanai, un līdz ar to mēs to daudzumu gribētu tā kā sadedzināt. Uzņēmums aizvien vairāk attīsta atkrituma apsaimniekošanas infrastruktūru, kā piemēram pagājušajā gadā Ventspils daudzdzīvokļu namiem tika izvietota konteineri, kur iespējams šķirot plasmasu stiklu un pārējos sadzīves atkritumus. Un var tikai secināt, ka ventspilnieki šķirošanā paliek aizvien aktīvāki. Katru gadu mēs apmēram apstrādājam 26 tūkstoši tonnas, plus mīnus tur pastaigā nedaudz, bet tas ir diezgan stabils, jā. Atkritumu izmantošana enerģijas saņemšanai ir ļoti svarīgs jautājums gan pašam uzņēmumam, gan arī pilsētai. Tāpat tas saistīts ar vairākiem aspektiem, kur viens no būtiskākajiem ir apkārtējās vidas aizsardzība. Naika projektam piesaistīts arī Eiropas Savienības līdzfinansējums, tā kopējās izmaksas sastāda aptuveni 15 miljonus eiro. Pagājušā gada nogalē SKDS veiktās Ventspils iedzīvotāju aptaujas rezultāti liecina, ka ar pilsētas dzeramā ūdens kvalitāte ir apmierināti vairāk nekā 97% ventspilnieku. Tas apliecina, ka ūdens apgādes uzņēmums ūde, ka klientiem piegādā patiešām tīru ūdeni. Un mēs esam patiesi gandarīti, ka tie ir nemainīgi stabili augsti šie rādītāji, kas attiecas tieši uz ūdens lietošanu ikdienā. Gandrīz 92% iedzīvotāji Ventspilī uzturā lieto krāna ūdeni. Nodrošināt nemainīgu augstu dzeramā ūdens kvalitāti ir iespējams veicot virkni pasākumu. Tā ir gan jaunu caurulvadu izbūve, gan stāvvadu nomaiņa daudzdzīvokļu dzīvojamajos namos, arī ūdens attīrīšana. Bez 2005. Gadā izbūvētās atdzelžošanas stacijas, ko mēs izbūvējām pateicoties Eiropas Savienības atbalstam, finansiālam atbalstam, un tas nebūtu iespējams nodrošināt šo kvalitāti visaugstākajā līmenī, kāds tas ir tagad. Dzeramais ūdens regulāri reizi nedēļā tiek pārbaudīts laboratorijā, un ar analīžu rezultātiem katrs interesents var iepazīties uzņēmumu mājaslapā. Atdzelžošanas stacijā attīrīšanas process notiek dabiski, neizmantojot nekādas ķīmiskās vielas. Tiešām mēs aicinām arī turpmāk iedzīvotājus nešaubīties par ūdens kvalitāti un dzert droši no krāna. Turklāt gribas piebilst arī, ka tas ir izdevīgāk daudz. Veicot aprēķinus ir secināts, ka veikalā par 1 eiro iespējams iegādāties 2 litrus dzeramā ūdens. Savukārt no krāna par tādu pašu naudu iespējams saņemt 1136 litrus dzeramo ūdeni. Tā kā ūdens ir nemitīgā kustībā, tad tas vienmēr ir arī svaigs, un neizmantojot plasmasas iepakojumus, no piesārņojuma tiek pasargāta apkārtējā vide. Līvonijas ordeņa pilī kopā pulcējās tie, kuri pēc ekspertu domām pelnījuši atzinību kā labākā sabiedriskās ēdināšanas un naktsmītnes iestādu Ventspilī. Šogad ieviests arī jauns nominācijas –
kā piemēram labākais viesmīls un labākais pavārs. Kopumā tika izvērtēti 50 ēdināšanas uzņēmumi un 50 uzņēmumi, kurus sniedz naktsmītnes pakalpojums. Par pasākumu norisi plašāk turpinājumā. Jau 20. Reizi pēc Ventspils domas iniciatīvas tika organizēts konkurss, kurā noskaidroti labākie gada ēdināšanas uzņēmumi. Šī tradīcija pilsētā ir iesakņojusies. Interesi izrāda ne tikai pašu konkursu dalībnieku, bet arī ventspilnieku, kuriem ir iespēja nobalsot par savu mīļāko kafēnīcu. Pavisam kopumā ir 4 nominācijas – kafēnīcas ar apkalpošanu pie galdiņiem, kafēnīcas bez apkalpošanas pie galdiņiem, bistro un kafetērijas. Ik gadu starp laureātiem ir kafēnīcas Roder Kroks, kur šogad iegū pirmo vietu. Tas tāds kom mans darbs, un ja viņš nav, tad arī nav rezultāti. Protams, gadās visādas kļūdiņas vai ne tāds labs dienas, bet nu, cīnamies. Ventspilnieku simpātiju balvu šogad iegū kafēnīca Jaunpilsētas, Roder Kroks, Mūsmājas un Burger Bārs. Starp uzvarētājiem nebija jaunais Kroks Kalībārs, kur tikai pagājušajā gadā atvērās un jau atraduši savu nišu. Viņi iegū balvu nominācijā labākais bārmenis. Šogad mēs labojām otro vietu Burger Bārā un arī žūriju. Tā kā, nē, sanāk skatītāju simpātiju kafēnīca grupā. Jā, Ventspils ir tā kā skatītāji. Ventspils iedzīvot. Tā ir balva, jā, simpātija. Nu, kā tu domā, kāpēc Kalibārs šogad tā nav novērtējis? Tāpēc, ka ir kāds ka... jauns? Jā, un Kalibārs ir daudz lielāks projekts, un tur vēl ir jāiesprīst daudz vairāk, daudz lielāks darbs jāiegūt, un nākošajā gadā gan jau būs daudz, daudz labāk. Šiet... Kaut kur būsim trīniekā, vismaz būsim, es domāju, nākošajā gadā, jā. Tituls labākais pavārs tika piešķirts Olgai Čapliginai, kur jau 7 gadus priecē savus klientus ar gardiem ēdieniem kafēnīcā Roder Kroks. Vispateicoties mūsu īpašniekam, kurš cenšas. Mēs cenšamies, lai viss būtu garšīgs, katru dienu visi domājam, lai varētu pasniegt cilvēkiem kaut ko jaunu. Mums pilsētā trūkst tādu meistarklašu kā Rīgā. Es domāju, ka katrs pavārs ar lielāko prieku aizietu, iemācīties ko jaunu, gūtu iedvesmu. Jo mēs esam mācījušās jau sen, laiks ir pagājis daudz un daudz, kas ir arī aizmirsies. Speciāla balva tika pasniegta kafetērijas Jūras brīze darbiniecei Evitai Pūcei. Sabiedriskās ēdināšanas nozarē Evita darbojas jau 30 gadus. Uzsāka to 1989. Gada korporatīvā kafēnīcā Vaidava. Nereizi visu šo gadu laikā nav bijusi vēl mainīt profesiju. Interesanti cilvēki, visu to redzēt un... Tā ir izauguši paudzes, ir nākuši ir mātes, nākuši ir viņa bērni, tagad nāk bērni jau ar saviem bērniem. Mums viss, kas ir redzēt, ir sevišķi vēl ir tie 90. Gadi, tur ir visādi bijuši, tur ir rekets un viss kas un bandīti un pistols, viss, kas ir redzēts. Starp uzvarētājiem ir restorāns Tex-Mex, kafēnīca Bullītis, Latta, Bitīte, Kārumnieks. Šogad organizatori izdomājuši pasniegt vairākas speciālās balvas. Ventspils alus darītavu, kur tikai šogad atvērās konkursā nepiedalījās, bet jau cītīgi gatavojas konkursam nākamajā gadā. Viss nākošajam gadam jānodzīvoja. To jau laiks rādīs, kā būs. Dabujām trešo vietu pa viesunamu. Uzskatu, ka ļoti labi. Labi, jā, vai tomēr jo tas ir augsta, ne? Nu, un vienmēr ir cerība, bet nu, nākamgad mēs apskatīsimies, jā, kurš būs tas labākais. Mēs par krogu dabujām par ēdieniem, arī trešā vieta. Bet manuprāt, trešā vieta ir labāka par otro. Tāpēc, kad tu vienmēr jūties tā kā zaudējis, bet trešā vieta ir trešā. Nu, tu neesi ne otrais, ne pirmais. Kā labākais viesmils šogad balvu iegū kroga zītera darbinieks Dāvis Raitis. Tas ir patīkami. Vispār novērtēju to, ka dibināja iesāk šo tradīciju apbalvot darbiniekus. Ne tikai uzņēmumu mūsu sasniegumiem, tomēr darbinieki arī cenšas un dara un veicina uzņēmumu attīstību. Tā kā ir labi, ka darbinieks arī novērtē. Viesmils strādā cilvēkiem. Cilvēki ļoti dažādi un tāpēc arī ir viesmili jābūt nedaudz tādam universālam, lai spējas laiku pielāgoties un reaģēt. Un es domāju, ka tas ir tas viens pats svarīgākais, ko bieži arī runā, ka
ir jāpatīk savam darbam. Ja patīk savs darbs un viņi dara priekta pārējais, es domāju, ka tādu iegūt ir krietni vieglāk, ja tu esi tur, kur tu vēlies būt un dari to, ko tu vēlies. Konkurss, kur tiek izvērtēts naktsmītņu pakalpojumu piedāvājums Ventspilī notiek jau 11. reizi. Tā konkurencija gadu pieaug, jo tiek atvērts jauns naktsmītnes, kā arī pieaug kvalitātes līmenis. Brīvdienu māju grupā pirmo vietu ieguva Amrai. Tā nosaukums radies no divu vārdu apvienojuma – Amants un Raimonda. Tas ir ģimenes biznes, kurā aktīvi iesaistās arī pārējie ģimenes locekļi – abas meitas. Visas sezonas ir diezgan līdzīgas, jāsaka tā. Varbūt tagad šajā pēdējā sezonā pamainījās turistu skaits sakarā no Lietuvas bija tā kā mazāk pie mums, ja? Vairāk parādījās no Igaunijas turistu, kas pirms tam tā kā nebija. Latvieši patīka labāk ir, ja? tieši no Latgales puses, kas ir braukuši sirsnīgi, ja? Sirsnīgi un ļoti atvērti cilvēki. Patīkam arī ar viņiem kontaktēties un uzņemt. Arī labāko naktsmītņu konkursā tika pasniegtas speciālās balvas. Pirmo trīs vietu ieguvēji var izmantot priekšrocību, popularizēt savu darbību, ko piešķir Ventspils pilsētas dome. Kā piemēram, tie, kur ieņēmuši pirmo vietu, var reklamēt sevi bez maksas visās Ventspils brošūrās. Pirmajā februārī vispār izglītojošās skolās sāk reģistrēt pirmklasniekus nākamajam mācību gadam. Tiem vecākiem, kur ģimenēs jau ir skolān, šis process bija labi zināms. Savukārt citiem šī bija pavisam jauna pieredze. Kurzemes televīzijas filmēšanas grupa devās uz divām Ventspils skolām, lai skolēnu reģistrāciju vērotu klātienē. Novēlot savam bērnam to labāko, vecāki ar lielu atbildību izvēlas mācību iestādi savam topošajam pirmklasniekam. Ja skola atbilst visiem nepieciešamajiem kritērijiem, tad vecāki arī steidz bērnu pieteikt savlaicīgi. Pie Ventspils 4. Vidusskolas jau vairākus gadus veidojas rinda no topošo pirmklasnieku vecākiem, un arī šis gads nebija izņēmums. Šobrīd ir reģistrēti 11. Jā. Tur liela rinda. Jā. Rinda ir ārā, jā, un mēs pieņemam arī elektroniski iesniegtos iesniegumus. Tur ir ļoti daudz, bet šobrīd nevar arī pateikt skaitu, jo mēs ņemam vienu no klātienes rindas un vienu no elektroniskās rindas, un šādi paralēli notiek reģistrācija. Ir vecāki, kuri tā īsti neusticas elektroniskajai reģistrācijai. Vēl kādam nav apstiprinātas elektroniskā paraksta tiesības, tādēļ mātes un tēvi ierodas skolā personīgi, lai pierakstītu bērnu pirmajā klasē. Pats šeit mācījos. Līmenis labs, jā. Meitmācas, labas atsaugsmes. Skolās, kurās mācības notiek krievu valodā, situācija ir nedaudz atšķirīga. Daudzas ģimenes, kurās runā krievu valodā, tomēr izvēlas bērnu laist skolā, kurā apmācība ir valsts valodā. Ir arī ģimenes, kuras kopā ar atvasēm pārcējas uz dzīvi citās Eiropas valstīs. Līdz ar to krievvalodīgo skolēnu Ventspilī ar katru gadu kļūst mazāk. Tā kā šobrīd mūsu nacionālo minoritāšu skolās nav īpaši liels bērnu skaits no bērnu dārziem, tad tas process nebūs tāds, ka kāds stāv rindā vai kāds kaut kur skrien. Var izvēlēties no trim skolām, bet bērnu skaits ir diezgan maz, tādēļ tas vairāk būs kā izpētes process. Kāds no vecākiem jau par 100% izvēlējies skolu, bet kāds vēl grib paskatīties, ko piedāvā cita skola. Nu, skatīsimies! Tiem vecākiem un bērnu likumīgajiem pārstāvjiem, kuri topošo pirmklasnieku vēl nav reģistrējuši pirmajai klasē, atgādinam, ka ierodoties skolā līdzi jāņem persona apliecinošs dokuments, arī bērna dzimšanas apliecība vai ID karte. Reģistrācija iespējama arī elektroniski. Ventspils augstskolā aizvadīts ziemas izlaidums, kurā diplomas saņēma 6 profesionālās maģistra programmas juridisko tekstu tulkošana absolventi. Šis izlaidums iepriecinājis pedagogus ne tikai ar plašo tēmu loku, bet arī ar diplomu darbu kvalitāti. Pie tam daļai no tiem ir nozīmīgs praktisks pielietojums un tālākās izpētes potenciāls. Programma nav viegla. Tā ir tiešām ļoti, ļoti daudz jāmācās un arī pašiem jāapgūst. Tā kā tas, kad ir tiešām pabeiguši, jā, šo programmu, tas ir izcili, jā, un to ir noteikti arī
pozitīvi atzīmē programmu, kas ir būtībā ļoti augsta kvalitātes zīme. Ne tikai tas, ka tā tiek īstenota Ventspils augstskola, bet arī tas, ka tā ir augsti novērtēta Eiropas Savienībā un arī ir Eiropas Savienības kvalitātes zīme. Nu, varbūt absolvents skaits nav tik liels, bet tomēr tas ir ļoti, ļoti kvalitatīvs. Nu, un mēs arī ceram, ka absolventi gan paliks strādāt šeit, Latvijā, gan, kas zina, arī, kā jau tas ir arī pieņemts, ka daudz arī dodas Eiropas Savienībā, Strasbūrā, Briselē, tā kā tiešām novēlam, lai viņiem ir ļoti, ļoti jauka un laba un interesanta tālākā karjera. Apmācība programma paredzēta pusotram gadam, un topošie tulki uz mērķi iet neatlaidīgi. Valērijs jau no bērnības ir interesējies par valodām un jau zinājis, ka izvēlēsies dzīvē šo virzienu. Es jau apsveru doties mācīties tālāk doktorantūrā, un, protams, strādāšu. Pašlaik es jau strādāju tāpat augstskola par asistentu. Tagad jau droši vien par lektoru strādāšu, arī par ārštāta tulkotāju. Tā kā visas tās zināšanas, kuras es šeit ieguvu, dzīvē noder, un praktiski es tos lietoju. Laura mācīties uz Ventspili atbraukus no Rēzeknes, tur atstājot ģimeni. Par tulkotāju es esmu jau gribēju kļūt jau kopš biju mazā, un šo programmu man arī ieteica mans draugs un kolēģis. Programma ļoti laba. Grūti mācīties, kā lai pasaka, protams, nebija viegli, jo ir arī darbs, ir ģimene. Bet tajā pašā laikā studijas ļoti vērtīgas. Es ikvienam ieteiktu, jo pieredze, tā kā es arī paralēli strādāju, un tiešām ļoti noderīgas studijas pasniedzēji. Vienkārši lieliski un saprotoši. Tulkotājiem, kā mums tie, kas strādā mājās, nevis tulkošanas birojā, manuprāt, ir ļoti svarīga pašdisciplīna. Tas, ka tu piesēdies un strādā, jo vienmēr jau var atrast kaut ko citu, ko padarīt. Priekšā jauni mērķi un uzdevumi, kādi jau gaida interesants darbs, vēl kāds plāno turpināt mācības. Labi speciālisti nepieciešami gan Latvijā, gan citās valstīs. Lai arī kur dzīves ceļš tālāk aizved absolventus Ventspils augstskolā, viņus atceras vienmēr, jo šīs ir viņu otrās mājas. Ventspils novadā jauna pastaiga vieta, gan Latvijas 6. lielāko ezeru – Usmas. Dabas taka jau pilnībā izbūvēta, taču paredzēts, ka tiks uzstādītas arī informatīvas plāksnes un apmeklētājs skaitītājs. Informācijā tiks atspoguļoti fakti par leģendām aptīto Moricu salu, uz kur iespējams palūkoties arī no jaunās takas. Šobrīd dabas takas projekts ir izstrādāts tikai daļēji. Izbūvēta 300 metrus gara koka laipa, taču iecerēts, ka tiks izveidots arī informatīvas plāksnes, un Elkraga krasts tiks pilnībā labiekārtots kā turisma apskats objekts. Tas arī ir viens no Usmas pagasta pārvaldes mērķiem – popularizēt turismu. Šito zonu tā ir vienīgā, teiksim, brīvā pieeja pie ezera, kas ir pašvaldības īpašumā, jā? Un līdz ar to mēs viņu radām, domājam radīt tādu, lai viņa būtu, teiksim, patīkama atpūtētājs, ne? Jo mums brauc ļoti daudz cilvēku no apkārtējiem pagastiem, no novada, no citiem pagastiem, no, nu, arī kāds, ka turisti ļoti daudz brauc. Un jebkurā gadījumā gribas radīt tādu vidi, lai viņam būtu arī tie, ne tikai, kā saka, pagulēt saulē, bet arī pastaigāt, iepazīt dabu, kā saka, arī iegūt informāciju, kas te ir. Ko tie dabas vērtības dot mums, jā. Dabas tā kā pavars skats uz Moricu salu, kur saimnieciskā darbība uz tās ir pārtraukta jau vairāk nekā 200 gadus. Tur esošais mežs ir ar savu vēsturi, koki ir turpat 500 gadus seni. Turklāt tā ir mājvieta vairākām īpašām augu un dzīvnieku sugām. Dabas takas izveidē īpaši padomāts, lai to apmeklēt varētu arī cilvēki ratiņkrēslā, kā arī māmiņas ar bērnu ratiem. Par laipas platums tātad ir tas ir svarīgs, jā, piesim cilvēkiem. Svarīgs ir nobraukšana, uzbraukšana, jā, piesim, lai viņam nebūtu tik straujas nobrauciens, jā, bet viņš lēnā varētu nobraukt pa to laipu, jā, uz leju, lai, piesim, kur beidzas to visu. Tā kā domāts ir, redzēsim, vai viņš ir tā piepildījies un izdevies, kā gribētos. Ventspilniece Marina atpūt pie dabas novērtē, īpaši brīžos, kad ir padomāts par cilvēkiem ar invaliditāti. Uzsver, ka šāda iespēja ir svarīga tiem, kuri ratiņkrēslā nokļuvuši iekļūstot kādā nelaimē, jo šī straujā statusa maiņa ir grūti pieņemama. Vēl jau vairāk tāpēc, ka no daudz kā dzīvē nāks atteikties.
Ņemot vērā, ka Ventspili un apkārtnē ir baigi daudz cilvēku, kur vispār neredz to dabas skaistumu, kas mums te ir, tas ir nu, fantastiska lieta, ka ir iespēja izbraukt un izbaudīt, un vispār mums ir tik forša pavasāris, forša vasara. Nu, tas ir patiešām liela lieta, jā. Priekš, nu, katram cilvēkam, bet priekš invalidiem tās vispār ir fantastiska iespēja atpūsties, jā. Marina uzzināja arī daudz jauna. Fakti par Moricelu viņai likās pārsteidzoši, un līdz šim par to nebija dzirdējusi. Dabas takas un vispār turismu objekti Latvijā aizvien vairāk attīstās, un cilvēki sāk piedomāt un pielāgot vidas pieejamību. To uzsver arī invalīdu draugu apvienība Apeirons vidas eksperts. Cilvēki par to interesējās, un arī Latvijas valsts mežiem pieder vairākas tās apskates objekti, un mēs pagājuši, kad ar viņiem daudz izbraukājām. Tos tādas atpūtas vietas tieši pie dabas, lai saprastu, kur varētu kaut ko attīstīt. Ja, protams, kaut kādā pilnīgi bez infrastruktūras šī brīža vietā liela līdzekļa vajadzīga, bet ir tādas vietas, kur, nu, kā jūs minējat, trūkst uzliekam to, te viss tur beigās ir pieejamas. Pašvaldības arvien vairāk tomēr ir ieinteresēta, jo nu, to pieejamo vidi visi jau sāk saprast, izmanto varbūt ne tikai cilvēki ir invalidāti, bet ar bērnu ratiem. Tā kā Usmas projekts vēl tikai tiek pilnībā izstrādāts, tad arī Marinai bija savi ieteikumi un padomi, lai pieprasījums pēc dabas takas būtu liels. Viens no tiem – izbūvēt perons, lai uz takas būtu iespējams samainīties diviem cilvēkiem ratiņkrēslā. Ventspilnieks Olimpiskās vienības svarcēlājs Ritvars Suharevs Vācijā piedaloties sacensībās labo Latvijas rekordu. Pirmajā piegājienā raušanā Ritvars Suharevs pacēl 150 kg, taču pēc tam pieteica 156, kur atlikušajos divos mēģinājumos nespēja pārvarēt. Grūšanā Ritvars veiksmīgi realizēja visus trīs piegājienus. Vispirms tika pacelti 180 kg, pēc tam 187, bet pēdējā piegājienā pārvarēta 195 kg atzīme, kas ir jauns valsts rekords svara kategorijā līdz 89 kg. Summā Ritvars savāca 345 kg, atkārtojot paša pirms mēneša uzstādīto rekordu summā. Suharev personīgais rekords raušanā ir 164 kg, grūšanā 196, kas summā ir 360 kg. Sacensībās piedalījās arī Vadims Koževņikovs, kurš startēja svar kategorijā līdz 96 kg. Diezgan neveiksmīgi nostartēja raušanā, tikai ar trešo mēģinājumu paceļot 150 kg. Arī grūšanā Vadim rezultāts bija tālu no viņa iepriekšējo sacensību labākajiem rādītājiem. Pirmajā piegājienā pacelti 193 kg, taču 205 un 207 kg šoreiz bija par smagu. Gala rezultātā summā savākti 343 kg. Vēl jums jauku vakaru, darbīgu nedēļu un uz tikšanos atkal ceturtdien 19.30 RTV kanālā. Jedu takhle tábořit škodou stona Oravu. Spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu. Řádí tam to strašidlo, vystupuje z bážin, žere hlavně pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z bážin, močálem se blíží, Jožin z bážin, k vesnici se blíží. 9. februārī no 12. līdz 17. Ventspils muzejs Livonijas ordeņa pilī aicina ciemos visus viduslaiku cienītājus, kā arī ģimenes ar bērniem, lai kopā jauki un liederīgi pavadītu brīvo laiku. Mums būs lieliskas darbnīcas, kurās varēs darināt mozaīkas pieredzējuši stiklmākslinieku vadībā. Būs kalējs Guntis Jakubovskis, kura darbi arī ir redzami pilī ekspozīcijā. Būs āvas liešana, kur varēs izliet sev mīļu piligrima zīmi. To aktivitāšu daļu, par kuru, nu, parās, kā runāja Ieva Rupenheita, papildina arī tādi zinātniski populāri, man gribētos teikt, lasījumi, ko las arī speciālisti par relikviju
kultu viduslaika Eiropā. Baznīcas vēsturnieks, baznīcas vēstures doktors Andris Priede, garīdznieks, kurš ārkārtīgi interesanti stāsta un kuram ir ārkārtīgi dziļas zināšanas arī, nu, teiksim, kristietības kultūrā un arī viduslaiku kultūrā. Tad būs Guntas Deķes stāstījums par greznības likumiem un ierobežojumu attiecībā uz apģērbu, nu, un arī par viduslaiku mūziku. Pie Mājīgā pils pavārda varēsiet ieturēt pusdienas īpašā gaisotnē. Savukārt pils iekšpagalmā būs iespēja vērot bruņinieku paraugcīņas, rožu kaujas. Apmeklējiet ziemas turnīru Livonijas ordeņa pilī.